Nu, pat marta beigās Karostas pareizticīgo katedrālē kristības piedzīvoja dvīņi, puisītis un meitenīte, kuras Ziemassvētkos Latvijā piedzima kara bēgļu ģimenē. Viņa vecāka un 7 gadus vecā māsa no Ukrainas Latvijā ieradās pagājušā gada jūlijā un plāno te palikt vēl ilgi pēc kara beigām. Un turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Andrijs un Anna Kalavini ir ģimene no Hersonas, ko Krievijas armija pērn okupēja jau dažas dienas pēc iebrukuma Ukrainā. Ātri viena ģimene devās uz Latviju. Savu dzīves vietu viņa atrada Liepājā. Un te arī Ziemassvētkos piedzimā viņu dvīņi Jeļazaveta un Danīls. Īsi pirms lieldienām viņi tika kristīti Karostas katedrālē. Ģimene TV Kurzemē stāsta par to, kāds bijis ceļš uz Latviju, šķērsojot Hersonas apgabalu, Krīmas pussalu caur vairākiem Krievijas apgabaliem. Es biju stāvoklī, mēs jau tad zinājām, ka mums būs dvīņi. Ilgi domājām, vai riskēt un braukt, vai arī nebraukt. Bija ļoti bail, turklāt pilsētā tobrīd vairs praktiski nebija pieejama medicīniskā palīdzība un zāles. Braucāmies 5 dienas un pēc ierašanās Liepājā apmetāmies pie sievas māsas, kur nodzīvojām pirmos 2 mēnešus. Tad es iekārtojos darbā uzņēmumā Jensen Metal, alga tiešām ir laba, lai mūsu ģimenei pietikt iztikai. Kalabini ne mirkli nenožēlo savu izvēli par labu tieši Liepājai. Izeju uz ielas, svaigs gaiss, viss tīrs, sakopts blakus jūra, netālu no pilsētas mežs. Man Liepāja mazliet atgādina Hersonu. Diezgan bieži uz ielas redz vienus un tos pašus cilvēkus, jo pilsēta nav liela. Brīvo laiku es lielākoties veltu ģimenei, jo tā mums tagad ir jau liela. Mēs ļoti bieži kopā ar bērniem pastaigājamies pa turmā. Bieži staigājam arī pa pilsētu, jo tā mums šķiet skaista. Ir daudz ko redzēt un mēs esam laimīgi, ka esam atbraukuši tieši uz Liepāju. Liepājā Andrijs un Anna jau iedzīvojušies un jūtas šeit gluži kā mājās. Mums bez sievas māsas ģimenes šeit ir arī draugi un paziņas. Liela daļa arī no Hersonas, un tā sagadījies, ka daudz no viņiem strādā arī Jensen Metal. Līdz ar to es kopā ar draugiem esmu gan darbā, gan brīvajā laikā. Mēs pat Hersonā dzīvojām ar viņiem vienā rajonā, Komišanos. Liepājā ir humānās palīdzības centrs Tabitas sirds, kurā strādā brīnišķīgi cilvēki. Un pateicoties šim centram, tagad mums bez mūsu pašu novadniekiem ir draugi arī starp vietējiem iedzīvotājiem. Reizēm vienkārši tiekamies ar viņiem kafejnīcās. Dodamies piknikos, palīdzam atrast mājvietu un pieskatam bērnus. Liepājā Kalabinu ģimene ir uz ilgu palikšanu. Andrijs pat pieļauj, ka tās varētu būt turpat 20 gadus. Kā vispār iespējams ģimeni pakļaut tādam riskam, vedot to atpakaļ uz vietu, kur vēl notiek kaujas? Es nekad neko tādu nedarītu. Es pieļauju, ka mēs paliksim šeit līdz manu bērnu pilngadībai. Anna vīra sacītajiem piebilst, ka tas būs atkarīgs arī no vecākās meitas Anastasijas nākotnes plāniem. Nastja, kura šobrīd mācās 1. Klasē, jau esot izlēmusi, ka dienās kļūšot par veterināru ārsti. Taču vispirms viņai, protams, jāpabeidz skola. Valodu Nastja ir paspējusi apgūt jau tagad. Kā jau ielai pirmais sniegs skolu ar bērniem, lielāks prieks. Aizvidu upes ezera, satri kļūstēt deguni. Arguts Pakalns, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.